Tagad mums atkal jāstājās ir pa 2. Puiši uzlūdz meitenes. Drīkst arī citas. Jūs jūtat paši pār, nu labi. Un sastājamies gatvē. Nu, jūs jau zināt, kas ir gatve, vai ne? Nu, sastājieties gatvē. Nozīmē, ka pretīm. Nozīmē, ka paņem pirmkārt meiteni un pretīm ar meiteni stāv, ja? Jā, gatve mums ir. Un tagad atkāpjamies apakaļ 4 soļus. Skaitiet līdzi 1, 2, 3, 4. Jā. Un tagad noliekiet rokas tieši tā, lai būtu, lai jūs, nomēriet tā, lai jūs satiktos ar tām rokām, ja? Un ejam uz priekšu 4 soļus, tā, lai plaukstiņas satiekās. Ejam. 1, 2, 3, 4. Satikās? Jā, jums jāmēģina tā, mēģinām atpakaļ tagad ejam. 1, 2, 3, 4. Nomēram un ejam vēlreiz. 1, 2, 3, 4. Ļoti labi, atpakaļ. 1, 2. Tagad meitenes aizstājas acis ciet. Meitenēm acis ciet, puišiem nē. Piedod, Denī, tev arī nē. Šitai rindai nē, acis vaļā, tai rindai ciet. Un mēģinām 1, 2, 3, 4. Apakaļ. 1, 2, 3, 4. Tātad abām rindām acis ciet. 1, 2, 3. Oi! Atpakaļ, labi. Tā, nomēram, acis vaļā, nomēram, tā, lai satiktos. Visi godīgi aizver acis un ejam. 1, 2, 3, 4. Šoreiz bija labāk, jā? Labi. Nākamā rotaļa mums būs tāda, svētkiem piemērota. Vai jūs varat iedomāties kādu latviešu tautas dziesmu vai rotaļu, kur būtu par tortēm? Tortēm. Kur būtu vienkārši par kūku? Par pankūkām es zinu dansi. Jūs zināt pankūku dansi? Jā. To mēs arī varam uzdansot, jā? Bet par kūkām tu zini? Nē. Ziemassvētkos. Kādas kūkas ir Ziemassvētkos? Piparkūkas, jā. Bet par piparkūkām? Par piparkūkām arī. Cepam piparkūkas. Labi, pašlaik mums būs par kliņģerīšiem. Jo es tagad pavisam kluši pačukstēšu, ka man arī tur virtuvē stāv viens kliņģerīts, jā? Kliņģeris, nevis kliņģerīts. Un tas tā, lai mums būtu spēks iedvesma. Bet tagad mēs iesim par beķerceptiem kliņģerīšiem. Varbūt kāds to rotaļu atcerās. Tagad katrs pāris satiekās un izdomā, kādu kustību, tagad sarunā vienkārši savā starpā. Kādu kustību jūs darīsiet, kad jūs būsiet pirmais pāris? Jūs varat vai nu griezties elkoņos, vai nu sist plaukstas, vai meitene zem rokas, vai izdomā. Katrs pāris sarunā, ko viņi darīs. Tagad, kā sarunā, tā būs jūsu improvizācija. Sarunājiet meitenes, kā jūs dansosiet. Tajā brīdī, kad jūs būsiet pirmais pāris. Šarlote, jūs sarunājat? Jā, tik ātri? Jā. Līva, arī kārtībā, Tomas? Mēs arī. Tā, Māri ar Līvu tuliņās, Māri ar Līvu domā. Var katra arī savu darīt īstenībā. Bet tā, lai kopā kaut kādīgi. Sarunājiet, man nesties. Jums abām jāsarunā. Variants, vienkārši nestājiet, nedomājiet meitenes. Variants ir? Ir variants, ja? Labi. Atkal nostājamies tā kā. Tā. Nostājamies tagad nekur atpakaļ nav jākāpjas, sadodiet rokas visi. Un pamēģinām šūpot, bet tā, lai viens otram neiebelstu, neiesistu. Tas nozīmē, ka jāsāk uz vienu, tas nozīmē, ka visiem vienā tempā un uz vienu pusi. Sākiet uz manu pusi. Un beķer, rokas pašlaik lejā mums. Un sāksiet šūpot uz manu pusi, uzmanību. Un beķercepti kliņģerīši, beķercepti kliņģerīši. Un augšā govju piens un medutiņš, govju piens un medutiņš. Labi, kurš atcerās, kas te bija? Pirmajā daļā, kamēr visi šūpo rokas, pirmais pāris darīs to, ko viņi izdomāja. To savu kustību izpildīs, ja? To, ko katrs ir sarunājis. Otrajā daļā, kad jūs esat pacēluši rokas, pirmais pāris izdansojis savu dansu, skrien cauri. Ja? Un mēs visi, iedomājieties, ja tad visi skrien cauri, bum, sienā iekšā. Tāpēc visiem jāpakāpjās. Katrs pāris izskrien cauri, visi pakāpjās uz šo pusi mazliet. Labi? Nu, tad sākam. Pirmais pāris danso, jūs šūpojat rokas un mēs visi kopā dziedam. Aiziet. Beķercepti kliņģerīši. Tagad jums jādanso. Jā, vēlreiz no sākuma. Pirmais pāris danso to, ko sarunāja.
Visi pārējie šūpo rokas. Aiziet! Beķert cepti kliņģerīši, beķert cepti kliņģerīši. Rokas augšā. Govju piens un medutiņš. Govju piens un pavirzāmies. Ļoti labi. Tagad otrais pāris. Ir pirmais pāris jau. Jūs dancojat, ko jūs izdomājāt, un mēs tāpat šūpojam rokas. Un dziedam vēlreiz. Beķert cepti kliņģerīši, beķert cepti kliņģerīši. Labi, cauri. Govju piens un medutiņš. Govju piens un medutiņš. Ideāli. Līva ar Tomu tagad danco pārējie šūpo rokas. Tālāk ir jocīgi vārdi. Vīns no kļavu lapiņām. Vai tas būtu domāt kļavu sulas? Vīns no kļavu lapiņām. Laikam kaut kas tāds domāts, jā. Nu tad aiziet, jūs dancojat. Vīns no kļavu lapiņām, vīns no kļavu lapiņ cauri. Goda galda mielastiņš, goda galda mielastiņš. Un vēlreiz šo jocīgo pantiņu meitenes danco. Vīns no kļavu lapiņām, vīns no kļavu lapiņām. Goda galda mielastiņš, goda galda mielastiņš. Labi. Vai mēs varam izdomāt kaut ko par piparkūkām, lai būtu Ziemassvētkiem piemērots? Ziemassvētkus. Šī pašā melodijā. Man liekas, ka bija pīrāgam nabagam. Abi gali apdeguši. Pīrāgami, nabagami, abi gali. Jā, šitā mēs varētu mēģināt? Bet kā viņš sākās? Ko mēs bērni darīsim, Ziemassvētku vakarā, pīrāgami, nabagami, abi gali apdeguši. Piedod, mīļā latviešu tauta, mēs tad pamainījām vārdus. Varbūt arī Ziemassvētkus piparkūkas, Ziemassvētkus piparkūkas. Ziemassvētkus piparkūkas. Nē, ziemā nevar izcept piparkūkas. Kā nē? Ziemā Darām šito pašu, dziedam ar to, ko mēs dziedājām. Ko mēs bērni darīsim Ziemassvētku vakarā. Labi? Jā? Nu tad vēlreiz. Jūs gribat pamainīt kādu kustību, kaut ko izdomājāt citu? Aiziet, samainiet, sarunājiet kaut ko citu. Kādu citu kustību izdomājat? Gatavs. Labi. Kārtībā? Kārtībā. Tūlīt Alis izdomās ar Franci. Izdomājāt? Labi, visi šūpo rokas, Alis ar Franci danco, un mēs dziedam, ko mēs bērni darīsim. Aiziet! Ko mēs bērni darīsim, Ziemassvētku vakarā, pīrāgami, nabagami, abi gali apdeguši. Vēlreiz, ko mēs bērni darīsim, Ziemassvētku vakarā, pīrāgami, nabagami, abi gali apdeguši. Labi! Pirmkārt, rotaļās tie teksti varbūt dažreiz nav tik augstvērtīgi kā tieši tautsdziesmās vai dainās. Līdz ar to tas nav tāds grēks kaut ko pamainīt. Piemēram, ja mēs rotaļā, kur mēs gājām par savas acis izraudāju, oriģinālā tur būtu Rīgā, Jelgavā, Pēterburgā, Maskavā. Kāpēc mums būtu jādzied par Pēterburgu, Maskavu? To, man liekas, mēs sākām darīt 3x3 nometnēs, ka mēs dziedājām to vietu, kur mēs atrodamies. Un šeit man bija, man liekas, vienkārši tāda pēkšņa ideja pajautāt, kur ir bērniem lauki, un tās vietas mēs arī izdziedājām. Ja arī kur bērniem radi dzīvo, piemēram, Latvijā, jā, attiecīgi, un tās vietas arī izdziedāt. Vai arī mēs pamainījām vārdus, kur mēs mainījām vārdus? Mēs mainījām beķert ceptos kliņģerīšos, jo tur otrajā pantiņā ir vīns no kļavu lapiņām. Es nekad pati neesmu sapratusi, kas tāds vīns no kļavu lapiņām. Un tur mēs arī pamainījām. Piemēram, nav dziesmu par piparkūkām. Visi bērni cep piparkūkas Ziemassvētkos. Nu, tad mēs ielikām to kliņģerīšu vietā piparkūkas. Es domāju, ka šie nav tādi grēka darbi, ka to varētu darīt. Bet nevienmēr, ja kāds vārds nav saprotams, tikai tāpēc mainīt nevajadzētu, man liekas. Piemēram, pērnrudeni. Šis vārds nav skaidrs, bet man liekas, viņš ir ļoti skaists vārds. Pērn. Un mēs viņu izskaidrojam, saprotam, ko tas nozīmē, vai arī gatve. Mēs izrunājam tos neskaidros vārdus, jēdzienus ar bērniem. Un es domāju, ka bērni iegūst tikai uzzinot šādus senus vārdus, un viņu valoda bagātinās, tā ka nevienmēr būtu jāmaina, ja kaut kas nav skaidrs.